Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Lūka 2. Nodaļā. Un viņa dzemdēja dēvu, savu pirmdzimto, ietina viņu autiņos un guldīja silē, jo tiem nebija vietas augšistabā. Tajā pašā apvidū gani nomodā zem klajas debes sargāja savu ganāmpulku. Un kunga eņģēls tiem piestājās, kunga godība viņus apmirdzēja, un tie ļoti izbijās. Eņģēls tiem sacīja, nebīstieties, redziet, es jums pasludinu lielu prieku, kas būs visiem ļaudīm, jo jums šodien Dāvida pilsētā ir dzimis pestītājs, kas ir Kristus kungs. Redzi jums šī zīme, jūs atradīsiet bērniņu autos ietītu un silē gulošu. Piepeši tur pie eņģeļa bija redzama debespulku draudze, Tie slavēja Dievu un sacīja, gods Dievam augstībā un miers virs zemes cilvēkiem, pie kā viņam labs prāts. Kad eņģeļi aizgāja no tiem debesīs, gani savā starpā runāja, iesim uz Betlēmi raudzīt, kas noticis, ko kungs mums ir pavēstījis. Un tie steigšus nāca un atrada gan Mariju, gan Jāzepu un bērniņu silē gulošu. Kad viņi to redzēja, tie pavēstīja, kas viņiem par šo bērniņu bija sacīts. Un visi, kas to dzirdēja, izbrīnījās par to, ko gani viņiem bija sacējuši. Un Marija visu šos vārdus paglabāja sevī, sirdītos pārdomādama. Un gani griezās atpakaļ, teikdami un slavēdami Dievu par visu, ko bija dzirdējuši un redzējuši, kā viņiem tas bija sacīts. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Un lūdzam sveitī mūs Tava vārda mīlestībā un patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga mīlestība un mūžīga patiesība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Adventa un Ziemassvētku laikā gluži vai eksplodējošās gaismas un krāsas, kas piepeži aptver mūs no visām pusēm, Ir tēvi, kuri vēstī par gaismu, ar kuru mūsu dzīvēs ir savienota katra mūsu eksistence. Tās gaismas, ko redzam šajā laikā ārpusē, ir atspūgi no tās netveramās un mūžīgās gaismas, kas ir katrā cilvēkā. Jo cilvēks tieši tas ir – no Dieva, no gaismas, no mīlestības, no cerības radīta būtne. Adventa laiks kā rentgens, kurā mēs ieraugam to, kas mūsos – mūsu būtībā. Adventa un Ziemassvētku laiks kā tāds igadējs daktera apmeklējums, kurš atkal mums uzrāda to, ko jau pa gadu esam sākuši aizmirst. Jūs esat veseli, jūs esat pilni svētības, jūs esat pilni mīlestības un cerības, dzīves spēka un dzīves spara. To vēstīja šis neparastais ārsts, kurš nav nācis, lai uzrādītu mums smagu neārstējam diagnozu, bet atgādinātu, cik mēs esam veseli, un ka mūsos ir kāds veselums, kas var pārspēt un dzīvot ar visu, kas slims, kas beidzas, kas iet bojā un irst. Tā ir vēsts par gaismu, kas cilvēkā nekad neapdziest, par gaismu, kas atrodas cilvēka būtības pamatos. Un šī gaisma mūsos laužas nevis no ārpuses, bet no iekšpuses. Šī mīlestība, mūsu dziedinošā un pestījošā kvātbūtne kvauvē mūsos. Par to mēs nemitīgi dziedam visās Adventu un Ziemassvētku laika dziesmās. Ieklausīsimies tajās, pārveidojot mūsu domāšanu no ārpuses uz iekšpusi. No mūsu būtības pamatiem, kur ir Dieva mājoklis mūsu ikdienā dzīvē, mūsu attiecībās, profesijās, kompetencēs un lomās, laužas iekšā tas, kas to visu var pārvērst, atjaunot, pestīt. Tajā visā vai caurtam visam un caurstrāvojot to visu dzimst pestītājs. Silīte, tā ir tā kastīte, kur esam salikuši savu dzīvi, pieredzi, attiecības. Silīte ir mūsu katra šīs dzīves kastīte, bet no mūsu dzīvēm mūsos nāk pestītājs. Un tāpēc ļoti daudzas Ziemassvētku dziesmas var absolūti mierīgi dziedāt, tā teikt, no otra gala, kā vēsti par to, kas mūsos nāk no iekšienes.
No turienes, kas ir dziļāk par prātu, sirdu, dvēseli, nāk no gara mājokļa cilvēkā. Nu, piemēram, šurp līgavainis nāk, lai sveces spīdēt sāk, aleluja. Nu, kāzas būs, tad steidziet jūs, jums kāzu namā ieiet būs. Ak, nāci, nāci, Dievs pie mums un esi mūsu patvērums. Iet tuvu garām, Dievs mums pievērs viņu vaiks. Gar tavām durvīm, kad viņš iestās plaši atvērts, teic, lūdzu savā namā iegriezties to siltā priekā sveic, vai arī jūs pasaules vārti celieties un siržu durvis verieties, pats kungs pie jums grib mājot. Un vēl, visas kā viena par nākšanu no iekšpuses, no gara dimensijas. Dziesmas, kas vēstī, tuvojas laiks, kad gaisma, gars, Dievs, pilnībā pārņems cilvēku ķermenī, profesijā, prasmēs, kompetencēs, lomās, attiecībās. Cilvēks būs vienots ar esamības pamatu. Apzināti saplūdes ar to, no kā reiz dzimstot bija neapzināti izplūdes, kā raksta psiholoģa un filozofe Ketlīna Daulinga Singa. Nu tāda apmēram bija un arī ir, ko es jums tagad aprakstīju. Mana šī gada adventa un Ziemassvētku laika jaunā atziņa, jaunais nelielais, bet būtiskais atklājums šī gada decembra pašā sākumā, ka tā var paskatīties. Cits starpā vēl kāds labums no šīs atziņas ir tas, ka tad tūdaļ pat mums lietišķajiem racionālajiem cilvēkiem rodas jauna pieeja, kristīgajiem un arī citu reliģiju simboliem un tēliem. Ja mēs sakam, ka tas viss, ko mēs redzam ārpusē, vēstī par kaut ko mūsos iekšpusē, tad piepiši rodas jēga šiem tēliem, gan mākslā, gan mūzikā, gan literatūrā, gan arhitektūrā. Tiem visiem rodas ne tikai kādu vēsturisku vai estētisku jēga, kura uztverama kādreiz tikai noteikts joms profesionāļiem un ekspertiem, bet izrādās tam visam ir kāda nozīme, kas attiecās uz katru no mums, tā vēstī par mūsu iekšējo pasauli, par tās stāviem un līmeņiem, telpām un ejām, krāsām, gaismām, ceļiem, torņiem un pagrabiem. Nu, mums tuvākais un tik acīm redzamais piemērs ir mūsu pašu lielais dievnams. Ko vēstī šis neracionālais lielums? Arhitekta, būvnieka, draudzes vēlmi 19. Gadsimta beigās parādīt savu varēšanu, vai arī, lai šī varenība iedvestu bijību cepuri rokā sažņaugušajam strādnieciņam, kas te atnāca uz pirmo dievkalpojumu, lai strādnieciņš vienmēr zinātu, ka debesu bargais kungs to vēro un uzmana. Bet varbūt tā ir varenība, augstums un plašums un telpa, kas slēpjas katrā cilvēkā. Mēs domājam, ka mūsu vieta ir uz tā šaurā soli vien kaktiņa. Tas esam mēs tur iespiedies. Bet varbūt cilvēks ir visa šī varenā celtne, kuras iekšpusē dzīvojam paši savām rokām darinātā zaru vūdā un nemaz nenojaušam, ka mums pieder viss, kas tai apkārt. Ne velti, apustuls Pāvils runā par to, kāda celtne atklāsies, tad, kad šī zaru būda, šī telts sairs. Un sairs katram no mums mīlīšu. Bet arī šī zaru būda, kurā dzīvojam, ir svēta. Par to kādā no savām Ziemassvētku laika uzrunām runāja teologs Richards Rohrs. Viņš teica apmēram tā, ka mēs visas lietas dekorējam ar skaistumu un gaismu šajā laikā, jo intuitīvi jūtam, ka visas lietas ir svētas. Ka visas lietas, visi cilvēki nes sevī mūžību, nemirstību, garu. Mēs karinām lampiņas eglē uz balkoniem, mēs dekorējam lietas tāpēc, ka intuitīvi gribam uzsvērt, visas lietas ir svētas, skaistas, apgaismotas no ārpuses tāpēc, ka nes sevī gaismu no iekšpuses. Viss nes sevī garu, jo gars ir iekšvisa un visā. Ziemassvētki ir svētki, kuros mums tas ir jāapzinās, ka viss ir svēts. Un ja mēs to apzinātos pa īstam, tad notiktu pestīšana. Vislielākās pārmaiņas, kādas vien pasauļa jebkad ir pieredzējusi. Bet mēs neapzināmies. Mēs bieži pat necenšamies, bieži vien pat nespējam.
Šie svētki mūsos kaut ko pamodina, bet kādreiz miegs ir vēl stiprāks. Kaut gan nakts ir jau pagājusi un diena klāt, mēs bieži joprojām gūšņājam un ceram, ka viss nokārtosies tāpat. Un svētku laiks jau ir arī īs. Tā gaismas nodziest, pirms tās paspējušas pa īstam iedegties. No šī svētku viļņa ar koncertiem, dievkalpojumiem, sprediķiem, eglītēm un dāvanām drīz paliks pāri tikai čūkstoša aste. Un daudzu šis vilnis nemaz nebūs skāris. Līdz daudziem tas nemaz nebūs izvauzies. Jo īpaši šogad tu aptvēru, ka šis viss, tik ilgi kamēr to saucam par svētkiem, ir spējīgs aizskart tikai kādu daļu no mums, kādu daļu no cilvēkiem mums līdzās. Mums, kuru dzīvēs nekas tāds ļoti satraucošs un biedējošs nenotiek, nekas tāds sāpīgs un dzīves satricinošs šobrīd nav dienas kārtībā, mums jau nav grūti svinēt šos svētkus. Tiem, kuriem dzīve ir plus mīnus stabila, visi dzīvi un veseli, darbs nav zaudēts, mājas nav atņemts, attiecībās viss labi, dzīve nav apdraudēta. Šie svētki ir kā tāda skaista un vairāku dienu ilga piedeva pie daudziem un dažādiem dzīves priecīgiem brīžiem, atpūtas, miera, sajūtas, ka dzīve ir laba un skaista. Taču Kristus piedzimšanas stāstā mēs šādus cilvēkus neatrodam. Mēs tur neatrodam priecīgus, laimīgus, ar dzīvi apmierinātus cilvēkus, kuri pilnā mutēm ēd zirņus ar speķi un šokolādi. Visiem tiem laimīgajiem, skaistajiem tēliem uz kartītēm un pie galdiem nav liela sakara ar to stāstu, ko mums vēstīja Kristus piedzimšanas stāsti evaņģēlijos, jo tajos tās laimes nav daudz. Un varbūt tieši tāpēc, mums atkal un atkal jāieklausās šajos stāstos par Mariju un Jāzepu, par ganiem un gudrajiem, par pravieti Annu un Sīmeānu, par Elizabetu un Zahariju, lai mācītos sevī un sev līdzās ieraudzīt, sadzirdēt, apzināties cilvēkus, kuriem visi šie svētki iet garām, un kuri šo svētkus pieredz apstākļos, kuros līdz svētkiem un priekam ļoti tālu. Un arī par kādu gaismu un jēgu esības pamatos domāt ir ļoti grūti, absolūti grūti. Tāpēc varbūt svētki ir tikai viens apzīmējums tam, visam, par ko šajās dienās mēs domājam, ko mēs atceramies, kam mēs pieskaramies. Tas viss vēstīja šie svētki, tas viss, ka katrs cilvēks ir svēts, vērtīgs, mīlēts, labs, skaists, īpašs, neatkārtojams un neaizvietojams katrs cilvēks. Katrā cilvēkā ir tas, ko pasauli gadsimtiem ilgi ierauga lūkodamies šajā svētajā bērnā. Šī pasaule tajā lūkojās tik ilgi, līdz sāk redzēt to, kas atspīd, kas nāk visos cilvēkos, kas iemiesojas visos cilvēkos. Mēs lūkojamies šajā svētajā bērnā tik ilgi līdz to, kas viņā sākam redzēt katrā cilvēkā. Tāpēc mums joprojām ir vajadzīgi Ziemassvētki, jo mēs vēl tikai mācamies redzēt. To mums māca šis bērns. Viņš ir tas, kas liek mums uz visu raudzīties citādāk. Viņš pārmaina mūsu domāšanu, uztveri, attieksmi, rada jaunu ticību un jaunu rīcību. Kad viņa darbs būs piepildīts. Par svētkiem tad būs kļuvis katrs mūsu eksistences un attiecību brīdis. Tad varbūt mums vairs nevajadzēs nākt uz baznīcu Ziemassvētkos vai reizi gadā svinētu, cik svēts ir viens bērns. Jo to mēs svinēsim katrā eksistences brīdī un pie katra cilvēka. Kaut gan es domāju, mēs nāksim tāpat. Arī tad, kad šī pasaule būs pabeigta un sasniegusi savu mērķi Dievu valstību, mēs nāksim svinēt šī bērna dzimšanu, kaut arī šis bērns būs visos un it visā. Tas būs multiplicējies cilvēku miljardos,
Kristus būs iekļāvis sevī visu esību, viņam būs atdota visa vara, jo mīlestība būs uzvarējusi, arī tad mēs joprojām nāksim. Tāpēc tajos, kuriem šie svētki nav svētki, tāpēc, ka to skaņas un dziesmas un krāsas viņus neaizniedz, tāpēc tajos mūsos ir jāieklausās tikpat rūpīgi, kā Jāzepā un Marijā, ganos un gudrajos, jo arī viņiem šie nebija svētki ar dziesmām, tirdziņiem, koncertiem un piparkūkām. Viņiem tā bija dzīve, no kuras vēlāk uztaisīja svētkus, kurus mēs svinam, bet kurus mēs svinam, vai tajos svinētais atkal kļūtu par dzīvi priekš mums katra. Jo redziet, tie, kas grib, bet nespēj svinēt šos svētkus, to nespēj tā iemeslu dēļ, ka kaut kas viņu dzīvēs ir tāds, kas liek tiem ar nedalītu uzmanību un rūpēm pievērsties tam. Nevis dievkalpojumiem un koncertiem un tirdziņiem un piparkūkām, bet pievērsties kādiem vai kādam sev svarīgiem cilvēkiem. Tieši tāpat kā Jāzebs un Marija bija pievērsušies bērnam un nekā nebūtu piespiežami doties no viņa prom uz kādu koncertu, dievkalpojumu vai tirdziņu. Jo šis bērns ar savu klātbūtni, gaismu, nozīmi, vērtību to visu pilnībā pārspēja. Jo, kad uzaugst gaisma un atspīd saules spožums, tad visas mākslīgās vai mūsu pašu iededzinātās gaismas zaudē jēgu. Tās tiek izslēgtas, protams, jo saules gaismā tās vairs nedod gaismu. Šie svētki neaiziet līdz tiem, kuri šo laiku pavada pilnībā pievērsušies kādam citam, kādam cilvēkam vai cilvēkiem. Vai nu kādam bērnam, kas nu pat šajās dienās ir dzimis, vai nu kādam, kur šajās dienās ir smagi slims, vai nu kādam, kur šajās dienās mirst, pievērsušies kādam, kurš pats ar sevi savu klātbūtni, gaismu, nozīmi, vērtību pilnībā pārspēj visa šo svētku mūsu pašu radītās formas un vārdu vai dziesmu, saturus un tekstus. Tā tiešām ir iespējams, ka tā notiek. Un tad tas nevis nozīmē, ka ir kādi, kuri nu līdz šiem svētkiem diemžēl nav tikuši vai ka šie svētki viņiem iet garām, bet to, ka tas, par ko vēstīja šie svētki, ir kļuvis par viņu dzīvi. Kristus piedzimšana ir sasniegusi savu mērķi, jo ir kāds cilvēks, kurš tev ir svarīgāks par šiem svētkiem. Kāds cilvēks, pie kura tu paliec neskatoties uz koncertiem, tirdziņiem un piparkūkām, ir kāds cilvēks, pie kura gultas, gultiņas, silītes, tu sēdi aci nenovaidis. Jo tu viņā esi ieraudzījis to, ko pasauli tiecas redzēt šajā bērnā. Tur pie silītes, gultiņas vai gultas, šūpuļu vai mirstām gultas, funkcionālās gultas vai inkubātori jaundzimušo nodaļā bieži nav nekādas vispār pieņemt svētku sajūtas. Tur ir neziņa, bažas, tur kakvā kāp kamols, tur ir bezpalīdzība un skumjas, un arī prieks, ļoti piesardzīgs prieks, ka šodien vēl esam kopā, ka šodien vēl esam. Un tur no dziļiem iekšējiem dvēseles laukiem tikpat kā nemanāmi nāk gani un skan eņģeļu koris, kurš vēstī, ka tas viss, kas te notiek, tas mums veido, pārmaina, glābj, un ka tas, ko redzam sev apkārt istabā vai palātā, dzīves nedrošā sākumā un dzīves skumjās beigā šos piedarumus, šos autiņus, kuros satīt mēs nākam šajā pasaulē, un kuros satīt mēs no tās aizejam, tās patiesībā ir zīmes, kā teica eņģeļi, kuras vēstīja par visas cilvēces pārveidi. Ja šī cilvēce spējas pie katra cilvēka tā sēdēt, tā būt klāt, tā viņu redzēt kā vienīgo, kura dēļ ir viss cits jānoliek malā, tad šī cilvēce dzīvos, tad tā augs, tad tā sasniegs savu mērķi pestīšanu. Tāpēc autiņi un silīte ir zīmes.
Tās ir mūsu mīlestības un rūpju, mūsu pašaizliedzības un cieņas pret otru zīmes. Cieņas pret otru cilvēku, vai nu viņa dzīves sākumā, vai dziļā bedrē, vai pašās beigās. Un tur, kur mēs vairs nemīlam un nerūpējamies, tāpēc, ka mums kaut kas atliks, vai kaut ko mums iedos pretī, vai kaut ko samaksās. Man nav nekas pret Ziemassvētkiem. Es te gribu teikt, ka šiem svētkiem ir kāds dziļāks līmenis nekā tikai tas, ko pazīstam. Tur dziļāk tie pat vairs neizskatās pēc svētkiem. Un mums ir pietiekami ilgi šie svētki jāsvin ar dziesmām un deļām, dievkalpojumiem un koncertiem, tirdziņiem un piparkūkām, eglītu un karstvīnu. Mums ir pietiekami ilgi jārosās, jārada svētki citiem, jārīko labdarības pasākumi, dod pieci un nāc līdzās, vai vēl un vēl un vēl, vai kādā brīdī, kādā dzīves brīdī, kas gandrīz katram no mums ir neatvairāms. Mēs nonāktu situācijā, kurā svētki ir palikuši tālu aiz voga, un tu sajustu, ka tas viss ir bijis tikai tāpēc, lai mūs iemācītu to, ko svinam Kristus piedzimšanā svinēt. Nu pat ne svinēt, bet just aptvert, apzināties, to skaidri redzēt tajā cilvēkā, pie kura gūtas tu viņa dzīves sākumā, vidū vai beigās sēdi, un kura dēļ visi šie svētki absolūti izgaist, izbāv, pārvēršās tavā dunoņā aiz apvāršņu. Šiem svētkiem ir kāds dziļāks līmenis, kuru sastopam Jāzepā, Marijā, Jēzus bērnā, Ganos, Gudrejos, Sīmejānā, Annā, šajos tā laika Ziemassvētku cilvēkos. Šajā līmenī nonākot tu aptver, kas īsti ir tā pestīšana, kuru Dievs sūta šajā pasaulē caur Jēzu. Nevis viens uz cilvēku grēkiem aizvainojies Dievs, kurš sūta savu dēvu, lai tas mirtu, lai tas ar savu nāvi remdētu Dieva dusmas un izpirktu cilvēku grēkus, bet viens absolūti mīlošs un žēlastības pilns Dievs. Pati labvēlība un svētība, mīlestība un rūpes un katra cilvēka vērtīguma redzēšana un godāšana, Dievs, kas kā zipsnis atkal un atkal iemirdzās istabā vai pavātā, kur kāds guļ savā silītē un autiņos dzīves sākumā vai beigās. Neviens aizvainots un par cilvēkiem sarūktināts Dievs nevarētu sūtīt pasaulē ko tik skaistu, ko tik labu, tik patiesu. Tas vienkārši neiet kopā. Tāds atsūtīt kaut kādu kašķīgu farizēju, bet tādu jau mums tāpat netrūkst. Jēzus bērna tēvs ir labvēlības iemiesojums, svētības avots, pasaules cerība. Tas nav kāds ar cilvēkiem neizlīdzinājies Dievs, kurš aizvainots burkšs no sava debesu troņa. Jo Dievs nekad nav neizlīdzinājies. Dievs nekad nav nepiedevis, nekad nav nepieņēmis. Tāds Dievs nekad nav, tādi bieži esam mēs. Mums ir jāizlīdzinās vienam ar otru un katram ar sevi. Un tas nozīmē arī ar Dievu. Varbūt tas notiek, kad dziedam dziesmas, sēžam ap eglīti, izsaiņojam dāvanas. Varbūt jā, kāpēc nē? Bet daudz dziļākā, neizdzēšamākā, dziedinošākā līmenī tas notiek, kad sēžam pie kāda cilvēka gultas viņa dzīves sākumā vai beigās. Tur tam ir daudz lielāka iespēja notikt. Nu tā notikt, vai šī izlīdzināšanās kļūtu neatgriezeniski. Un notikt ne tikai ar to cilvēku, kas silītē vai gultā, bet ar visiem, kas apkārt. Tur var rasties jauns ceļš, pa kuru mums katram, kā gudrajiem, nu jau doties atpakaļ savā dzīvē. Tur, kur šo svētku dziļākajā līmenī par svētkiem bieži nav pat runa. Tur, kur mēs apjaušam, cik maza jēga ir bijusi visiem mūsu strīdiem un kariem, mūsu atšķirīgām un viedokļiem, un mēs apjaušam, ja vien esam kaut mazliet atvērti Dievam, viņa pestīšanas nodomam, tad mēs arī piedzīvojam, ka beigu beigās
Nekas, kas ir dzīvē bijis, nav spējis nožņaukt to, kas rodas, kas dzimst, šo mīlestību. Kristus mīlestību, kas nespēj mūs šķirt no tā, ka Kristu mēs viens otru mīlam, cienam, panesam un dzirdam. Svētais bērns prasa no mums nedalīt uzmanību, pievēršanos, godu, cieņu, mīlestību un bijību. Tāpēc, lai mēs mācītos to, ko redzam bērnā, saskatīt katrā cilvēkā. Bērns mūs pestī, pārvērš un maina. Jo tad, kad katrs cilvēks, katrā cilvēkā ieraudzīs un mīlēs to, kas bērnā, pasaule būs pabeigta. Tad Dieva doma būs iemiesojusies visā un visos. Kristus būs visos cilvēkos atpazīts un atrasts. Viss būs Kristu, un nekas nebūs bez viņa. Un sāksies, kas pilnīgi jauns. Āmen.